Ulbrukas vidusskola, 9. B, Reinis Možanaitis. Klavs Elsbergs. Citam vecim nav nevienam, istabas ar piecām sienām. Es tik vadu savas dienas, istabā, kam piecas sienas. Jā, pie manas piektās sienas, sliktas gleznas nav nevienas. Staro silti mīļi tāli, pieci dārgi oriģināli. Viens Gogens, viens Picasso, divas Delas, viens Rousseau. Citam vecim nav nevienam, istabas ar piecām sienām. Nav pie manas piektās sienas, sliktas grāmatas nevienas. Stāv pie sienas augstos plauktos, ādas vākos, biezos jaukos. Vēl pie manas piektās sienas nav nevienas sliktas dienas. Stāv pie sienas jocīgs mūš, jūras viļņo, vēji pūš. Izsniedz visiem piecas sienas, tiem, kas paši stāv pie sienas.